Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajai operai un baletam šogad ir tas gods uzņemt prestižo jauno vokālistu konkursu Operālija. 1993. Gadā to dibināja pasaules slavenais operdziedātais Placido Domingo, kurš šajā nedēļā pirmo reizi viesojas Latvijā. Esmu ieradies Rīgā tikai vakarā, tā kā raugos ar nepacietību šo nedēļu, lai varētu iepazīt skaisto pilsētu Rīgu, kurā es tiešām neesmu viesojies un neesmu uzstājies, kas ir pārsteidzoši man pašam, jo citās Baltijas valstīs man ir bijusi tā iespēja. Bet es ticu, ka kādu dienu tas piepildīsies un es uzstāšos arī šeit. Es tiešām esmu pārliecināts, ka šajā pilsētā jābūt kam īpašam, jo no tās nākuši tik daudz atzītu un ievērojumu mākslinieku. Katru gadu konkursam Operālija tiek iesniegti simtiem pieteikumu. Priekšatlases žūrija noklausās iesniegtos ierakstus un izraugās labākos kandidātus. Šodien un rīt Latvijas Nacionālajā operā notiek slēgtā konkursa ceturdaļfināls, kurā piedalās 33 jaunie solisti no 17 valstīm. Latviju pārstāv baritons Danīls Kuzmins. Startautiskajā žūrijā darbosies arī Baltānama vadītājs operdziedātājs Egils Siliņš. Pats būtiskākais ir tas, ka šis ir tiešām visprestižākais no operdziedātāju konkursiem, un kad Rīga ir izvēlēta šai vietai. Kriterija, kā jebkurā konkursā, protams, ir mākslinieciskums, tembrs, skaidrība, tehniskā varēšana, tieši šī iespaids uz publiku, iespaids uz žūriju. Manā skatījumā tembrs skaistums ir viens no svarīgākajiem. Jauno vokālistu konkurss ļauj ieraudzīt zvaigžņu dzimšanas procesu un dod iespēju ielūkoties nākotnē. Tas ietekmēs opermūzikas skanējumu nākamajos gados un iespējams arī mūsu muzikālo gaumi. Tā tikšanās laikā ar žurnālistiem atklāja Latvijas Republikas kultūras ministrs Nauris Puntuls. Jaunā paudze ir kļuvusi daudz atbildīgāka pret šo profesiju. Varbūt jaunai paudzei nav vairs tādu robežu, tik striktu robežu pret autoritātēm, pret tradīciju, taču viņi noteikti ir darba spējīgāki un apņēmīgāki un uzņēmīgāki savā ceļā. Šis ir vislabākais, vispiemērotākais un labvēlīgākais laiks jauniem māksliniekiem, jo pavērs tādas iespējas, kāds māksliniekiem nebija pat pirms 20 gadiem. Viņi var, un ja viņiem ir šī talanta dzirksts, tā noteikti tiks pamanīta. Jauno vokālistu konkursa finālu LTV skatītājiem būs iespēja vērot šo svētdienu 2021:05. Aneta Lesīte, Ince Ivans, Latvijas televīzija.